Nobeigumam tuvojas Madonas novada pirmās sociālās mājas izveida Kalsnavā. Kā rezultātā 15 vientuļajiem vai masturīgajiem pagasta iedzīvotājiem šoziem par augstumu nebūs jāraizējas un ikdienas vajadzības būs nodrošinātas. Pagasts iedzīvotāju skaita ziņā ir lielākais novadā, tāpēc arī sociāli mazaizsargāto šeit ir visvairāk. No teju 2000 iedzīvotāju simtam ir piešķirts masturīgās personas status. Sociālie darbinieki prognozē, ka gribētāju sociālajai mājai netrūkst. Pirmajā stāvā šīs telpas dzīvoklieši būs pielāgoti cilvēkiem ar invaliditāti un cerams, ka viņi arī izvēlēsies šeit dzīvot, kā viņi sākotnēji ir. Tā kā vēlējušies. Jānis ir pieteicies kļūt par sociālās mājas īrnieku cerot uz lētāku dzīves vietu. Savulaik strādājis par šoferi, tad neveiksmīgas traumas dēļ ieguvus invaliditātes pensiju un ar niecīgajiem ienākumiem pats mitekli nespēja nodrošināt. Stāvoklis ir baigi grūtais. Tas dzīvoklis, kurā es dzīvoju, ir avārijas stāvoklī. Griezti jau sāk brukt iekšā, kā saka, apmetums no augšas. Vairāk man tur nav ko teikt. Logi bija man, es te biju slims, bija lausta roka, dzīvoju pie mammas, logi visi bija izdauzīti, dzīvoklis izzakts, es tā lēnām kaut ko jau sabīdīts, salasīts, bet Pats saviem spēkiem, ja citu dzīvokli nevarat dabūt? Nē, jo man baigi mazā pensija, ir man otrā grupa, invaliditātes, nestrādājušu grupa. Savukārt Inta visu mūžu dzīvojusi viena pati. Godam nopelnīta pensija, taču savu lauku sētu pašas spēkiem uzturēt vairs nav varējusi. Turklāt centrā tuvāk gan veikals, gan aptieka un doktorāts. Redzēt, cik būs jāmaksā, tur jau vēl jāiet apskatīties ir un tad var teikt, vai ies vai neies, kā tur ir. Tur jau laikam tās koplietošanas telpas būs kopīgas, tas tā kā nebiedē? Nē. Tokie varbūt tam savā īstabiņā arī varēs kaut ko uzvairīt. Un tad jau arī tur tuvāki veikali, dakteris? Jā, galvenais jau, kad veikali, ja tev kaut ko iebaigas nieka, adatiņas ir tās te nākot, kur nopirkt. Tiesa projekta īstenošanas gaitā ierobežoto līdzekļu dēļ nācies atteikties no virtuves un labierīcības telpu izbūves katram iemītniekam, kā arī būs jāiztiek bez lifta. Tomēr sociālie darbinieki uzskata, ka sadzīves apstākļi tiks pielāgoti katra vajadzībām. Par cik projekts sākotnējā iecera izmaksāja ļoti dārgi, tad mēs bijām spiesti visi kopīgi domāt, kā viņu pārveidot, lai tomēr šo ēku varētu sakārtot. Un līdz ar to no sākotnējās doma, nācās atteikties tādā nozīmē, ka tie nebūs dzīvoklīši, kur katram blakus ir virtuvīte un sanitārais mazglis. Būs jāiztiek ar koplietošanas telpām. Ēkas rekonstrukcija ritējusi bez aizķeršanās un būvnieks sola, ka darbi tiks pabeigti laikā. Priekš mūsu tas tāds ierindas objekts, viņš nav īpaši sarežģīts, bet nav arī no vieglākajiem. Jo rekonstrukcija, renovācija vienmēr nes kaut kādas sarežģījumas līdzi. Manuprāt, ka veicās tīri labi. Jau esam izgājuši finišu taisnē un uz oktobra beigām arī ceram nodosim viņu eksploatācijā. Projekta kopējās izmaksas lēšamas teju 182 tūkstošu latu apmērā. Pateicoties piesaistītajiem Eiropas fondu līdzekļiem, programmas sociāli dzīvojamo māju siltumnoturības uzlabošanas pasākumi otrās kārtas ietvaros.